1931. gada rudens. Nakts no 27. uz 28. oktobri. Baltijas jūrā plosās orkāns, un Ventspils osta saņem SOS signālu no kuģa Laima Ovīšu sēklī. Vētra ir pārābusi ankuru ķēdi un dzen kuģi Sāmsalas virzienā. Palīgā steidzas Ventspils velkoņi Rota un Līva. No Rīgas Lāčplēsis. Viļņi zvalsta kuģi tā, ka jūrnieki krīt ārā no guļvietām. Kapteinis liek visiem doties uz klāju, kur Laimas komanda mēģina izmest rezerves ankuru. Lai neieskalotu jūrā, vīri piesienas cits pie cita ar virvi. Visi jau ir pilnīgi slapji, kad beidzot ierodas abi Ventspils velkoņi. Taču viļņi tiem neļauj piekļūt pietiekoši tuvu, lai piestiprinātu tavu. Nākas griezties atpakaļ. Arī izmestais rezerves ankurs nespēja pretoties bangām. Tad ierodas Lāčplēsis, un tam pēdīgi izdodas kuģi saķert un aizvilkt līdz Ventspils ostai. Laimai laimīgas beigas, bet ne pirmo un arī ne pēdējo reizi. Nu labi, bet ko Laima tādā vētrā darīja noenkurota atklātā jūrā? Šis kuģis nebija vienkārši viens no daudziem. Laima bija ugunskuģis un vienīgais tāds Latvijā. Nē, šeit nav runa par kādu īpašu veidu karakuģi vai slepenu militāru projektu. Ugunskuģi nebija nekas ārkārtējs. Pirmie parādījās jau 18. gadsimta vidū, un to uzdevums bija būt par peldošu bāku. Citiem vārdiem sakot, ugunskuģi vienmēr stāvēja noenkuroti vienā un tajā pašā vietā un kalpoja kā orientieris citiem kuģiem, jo visur jau bāku neuzcelsi, un nevienmēr tam bija nauda. Taču Ovīšu sēklis pie ieejas irbes šaurumā ir kuģiem bīstama vieta. Jūras dziļums šeit sasniedz tikai 5 līdz 6 metrus, un tikai 2 km plata josla ir pieejama kuģiem ar lielāku iegrimi. Valsts budžets bāku atļauties nevarēja. Tāpēc 1928. gadā šeit noenkuroja ugunskuģi Laima. Latvijas vienīgais ugunskuģis nebija kādas vietējās kuģi būvētavas lolojums. Laimas dzimtā puse bija Hamburga, kur kuģis pirmo reizi ūdeni ieraudzīja tālajā 1899. gadā. Arī vārds tolaik bija cits – Burgemeister Abendroth, un to kā ugunskuģi noenkuroja Elbas grīvā. Pirmajā pasaules karā vācieši kuģi atved līdzi uz Latviju, šoreiz mīnu lauku iezīmēšanai. Kara beigās to centās aizsūtīt atpakaļ uz mājām, taču vētrā kuģis uzskrēja uz sēkļa, un to nācās pamest. Protams, iekārtas un apgaismošanas ierīci vācieši paņēma līdzi. Kad komunisti ieņēma Ventspilu 1919. gadā, kuģis pārvērtās par kaujaslauku, jo uz tā patvērās vairāki vācu kareivji, kas tur turējās līdz pēdējam. Par to liecināja ložu caurumi kuģa mastos un kādas kajītes sienās. 1928. gadā šo kara trofeju, nu jau izremontētu un modernizētu, nosūtīja uz Ovīšu sēkli. Ugunskuģis bija aprīkots ar bāku un miglas sirēnu, un pat tam laikam modernu zemūdens skaņas signālu raidītāju. Kuģis kalpoja arī kā meteoroloģisko novērojumu stacija. Sākumā to aprīkoja ar 10 tonu smagu ankuru, taču rudens vētras pieprasīja cienījamāku pretinieku. Tāpēc vēlāk jūrā iemeta 25 tonnas smagu čuguna bluķi, kurš kļuva par kuģa stacionāro ankuru. Lai gan Laimai nebija jāšķērs okeānu, bet gluži vienkārši mūžīgi jādirna vienā vietā, tas nenozīmē, ka kuģa dzīve bija viegla. Vissmagākie bija rudens vētru mēneši, kad bangas to mētāja dienām un naktīm, cenšoties noraut no ankura. Ziemā un pavasarī lielākais izaicinājums bija peldošais ledus, kas draudēja kuģi sadragāt. Tādos brīžos palīgā vienmēr atsteidzās kāds velkonis, lai nogādātu Laimu Ventspils ostā. Ja kuģa uzdevums bija izturēt tīri fiziski, lai apkalpe paliktu dzīva, tad jūrniekiem bija jāiztur psiholoģiski, lai nesajuktu prātā. Vētru laikā aizmigt vienkārši nebija iespējams, jo sākumā dzīvojamās telpas bija kuģa priekšgalā, kur ankura ķēde likās raustīja pats nelabais. Vēlāk kajīts pārvietoja uz kuģa vidusdaļu. Tas paglāba no dunoņas galvā, bet ne no vientulības, kas arī bija lielākās mocības. Tas jau ir kā cietumā. Tā mēdz atbildēt jūrskolas absolventi, kad tiem piedāvāja vietu uz ugunskuģa. It kā jau krasts bija nieka 11 km attālumā. To pat varēja saskatīt ar neapbruņotu aci, taču vienīgais kontakts ar sauszemi bija 2 reizes mēnesī, kad pieveda pastu. Rudens vētrās gan tas nebija iespējams un izolācija ilga. Lai īsinātu laiku, jūrnieki spēlēja kārtas un šahu. Vienīgais kontakts ar ārpasauli bija radio un apvaicāšanās garām braucošo kuģa apkalpēm par viņu mērķi. Un, lai arī tu nebija viens, komandā tomēr bija
9 cilvēki, drīz vien viss bija izrunāts un pārstāstīts entās reizes. Beigās jau jūrnieki pat savā starpā vairs nesarunājās. Visgrūtāk bija tieši pirmajos gados, jo uz kuģa nācās pavadīt 10 mēnešus no vietas. Tas padarīja jūrniekus nervozus, piezagās nelāgas domas, kāds saslima ar vajāšanas māniju, cits sāk izrādīt vājprātu pazīmes. 1935. gada izskaņā kuģis piedzīvoja savu lielāko traģēdiju. Kapteinis Kārls Stefenbergs uz kuģa bija nostrādājis 7 gadus, jau no pašas pirmās dienas. Tagad bija ieslīdis pilnīgā melanholijā un, neko nekomentējot, vienu dienu vienkārši pakārās. 2 gadus vēlāk ugunskuģa pavārs pirms atgriešanās no atvaļinājuma krastā mēģināja nošauties. Rezultātā apstākļi uzlabojās. Katram komandas loceklim ik pēc 4 nostrādātām nedēļām uz jūras pienācās 2 nedēļu atvaļinājums. Vasarā, kad jūra bija mierīga, piederīgie varēja braukt ciemos, un, ja bija luste, varēja palikt arī ilgāku laiku. Laime savus pienākumus pildīja līdz pat 1944. gadam, kad vācieši to izlēma vienkārši konfiscēt. Tā paša gada 26. decembrī pie Pomerānijas krastiem kuģis nogrima. Ja šis stāsts jums likās interesants un vēlaties iepazīties arī ar citām aizmirstām Latvijas vēstures lapusēm, apmeklējiet manu blogu pirms 100 gadiem.blogspot.com. Līdz nākamajai reizei!